Runājot par stiklu, parasti iedomājamies vāzes, svečturs un citus stikla traukus, bet tautas namā Ozolaina atklāta izstāde, kurā aplūkojamas gleznas, kas veidotas no stikla. Man ir tāds cikls sakarā ar ābeli, kas ir man diezgan mīši, jo viņš ir ļoti izteiksmīgs un spēcīgs koks. Un man ir, es viņu nosaucu par mūsdienu mozaīkām, jo visi stikla gabaliņi tiek uzlīmēti uz magnētiem un veidotas bildes. Cik sen jūs nodarbojaties ar šādu mākslu? Tieši ar stiklu jau, nu es pabeidzu 2002. Mākslas akadēmiju. Un tad ir bijuši personāli izstādes dažādas un šī ir tāds jaunums. Bet jūs vienmēr tieši ar stiklu esat? Tikai ar stiklu, jā. Tas ir man mīļākais materiāls. Es arī, nu, it kā sākumā es stājos uz keramiku, kur es netiku, un es esmu tāpēc pateicīga liktenim, ka viņš man saveda stiklu. Savukārt Bārbala ar nemanāmu zīmējumu papildinājusi fotogrāfijās iemūžinātos iespaidus lidojumā ar gaisa balonu virs Siguldas. Es esmu apstrādājusi šo stiklu, tā papildinot vai piešķirot fotogrāfijai, tā kā vēl citu dimensiju, ar nelielu gravējumu vai matējumu, ienesot savu sajūtu zīmējumu ainavā. Tas bija tāds tā kā mans pieteikums, lai novērstu cilvēku domas par to, ka stikls var būt tikai kā lietišķā māksla, un ka tas ir tikai vāzes, glāzes, trauki un kaut kas izmantojams. Un ar šiem darbiem es arī tā kā mēģināju parādīt, ka es varu strādāt mūsdienīgāk, varbūt piedalīties kopējās mūsdienas mākslas izstādēs, ne tikai stikls speciālajās izstādēs. Izstādes atklāšanas dienā notika arī dažādas radošās darbnīcas, kurās ik viens varēja redzēt, kā top stikla izstrādājumi, izgatavot sev amuletu vai pamēģināt izvilināt skaņas no stikla glāzēm. Mēs vēlējāmies izstāžu atklāšanu padarīt par notikumu, kur cilvēki var ne tikai atnākt un apskatīties un parunāties ar autoru, bet arī aptaustīt daļu no izstādes, paši kaut kādā veidā darboties, iesaistīt bērnus un labi pavadīt laiku. Un mēs ļoti ceram, ka tas arī būs viens no iemesliem, kāpēc cilvēki nāktu gan šodien uz radošajām darbnīcām, gan arī mēneša garumā uz izstādi. Mēģināju spēlēt uz glāzēm pirmo reizi. Kā izdevās? Nosākumā neizdevās, bet pēc tam izdevās. Tas ir kaut kas, ko bērni var iemācīties redzēt, ko ikdienā tā ir mazliet jāpiepūlās, lai to varētu viņiem nodrošināt, iepazīt. Laimes stikliņu es jau uzzīmēju, jā. Kur liksiet? Nesāšu līdzi. Jā, tas būs mans laimes stikliņš, mans talismans. Ar izstādi stikla balsts Carnikavā aizsākts 3 gadu izstāžu cikls, kas veltīts Latvijas 100 gadei, katrs gads veltīts savai tēmai. Mūsu doma ir veidot 3 gadu izstāžu ciklu, kas būtu kā gatavošanās Latvijas 100 gadei. Pirmajā gadā mēs iepazīstam Latvijas matēriju, otrajā gadā Latvijas garu, dižgarus un mūsu nemateriālo kultūras mantojumu, un trešajā gadā mēs visi kopīgi veidojam mūsu nākotnes vīzijas, un izstādes cikls saucās Latvijas sapni. 2016. Gadā tiks aplūkots Latvijas matērijas. Mums matērijas gads ir sadalīts 8 posmos, mēs apskatīsim 8 matērijas, bet sākām ar stiklu, jo stikls visvairāk atbilst ziemas laikam. Pēc būtības tā ir tāda sasalus uguns mākslas darbs, ko uguns radīs kopā ar kvarca smiltīm. Un līdz ar to vienkārši asociatīvi mēs likām šos materiālus atbilstoši gadalaikiem. Stikla māksla tautas namā būs apskatāma līdz 25. februārim, kam sekos gleznas no papīra.